Re, viss ēters ir te! Limbažu novads Kultē nobeigumam tojas daudz funkcionālā centra būvniecības. Kultes pagasts ir paredzēts pievienot plānotajam Saulkrastu novadam, bet pašvaldība norāda, ka centra būvniecībai tomēr ir izlietota arī Limbažu novada iedzīvotāja nauda. Līdz ar to nav skaidrības, kurai vietvarai turpmāk būs jāturpina projekta realizācija, un skaidroja Vidzemes televīzija. Skultes multifunkcionālajā centrā plānots ierīkot bibliotēku ar nelielu bērnu stūrīti, kā arī telpu uzņēmējiem, kur rīkot seminārus un dažādas tikšanās. Centrs uzcelts vietā, kur iepriekš bija nodedzis veikals un tam apkārt degradēta teritorija. Pirms 2 gadiem to iegādājās pašvaldība un apzinot vietējo iedzīvotāju vēlmes, sāka centra būvniecību. Domājot par turismu attīstību, gan arī par klientu, teiksim, dažādu dokumentu pieņemšanu un tādām lietām, tad būs arī klientu apkalpošanas speciālists, kurš atbildēs gan par turismu jautājumiem, gan arī par varēs šeit iesniegt dokumentus un palīdzēt cilvēkiem tik galā ar jautājumiem, pie kuriem parasti vēršās pašvaldībā. Ja aprīļa pirmajās dienās multifunkcionālais centrs varētu vērt durvis pirmajiem apmeklētājiem. Projekts tiek īstenots lauku atbalsta dienesta līderu programmā, un tā kopējās izmaksas ir nepilni 330 tūkstoši eiro, no kuriem aptuveni 150 tūkstoši ir Limbažu novada pašvaldības finansējums. Atbilstoši administratīva teritoriālās reformas komisijas piedāvājumam Skultes pagastu plāno atdalīt no Limbažu novada un pievienot Saulkrastu novadam. Tomēr līdz šim nav izdevies rast skaidrību, kā tas var ietekmēt projektu tālāko gaitu, ņemot vērā, ka tas īstenos ne tikai par novada iedzīvotāju, bet arī ar Eiropas Savienības līdzfinansējumu. Limbažu novads vienalga kādā konfigurācijā viņš būtu, ka viņš tomēr ir nedalāms, jo tas, kas ir kopš 2009. Gada šeit Skultes pagastā ieguldīts, un tas ir kopējais viss Limbažu novada finansējums, tas nav tikai Skultes pagasta iedzīvotāja ieguldījums, bet tas ir gan Limbažu pilsētas, gan Pāles, gan Viļķenes pagasta iedzīvotāja kopējais ieguldījums šīs teritorijas attīstībā. Mēs jau šos te lielos projektus plānojam, ņemot vērā visus novada ienākumus. Un pat labam neviens īstā korekti nevar izskaidrot, kas notiks tālāk. Limbažu novada pašvaldībā piebilst, ka līdz šim neviens no vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas un administratīva teritoriālās reformas komisijas pārstāvjiem nav spējis atbildēt, kāpēc novada šķelšanās tiks dalīti šādi projekti. Arī multifunkcionālā centra būvu uzņēmums IA Dakstiņu jumti vadītājs Andrejs Babrāns uzskata, ka tas, kā šobrīd norisinās teritoriālā reforma, nav pareizi, jo netiek uzklausīts vietējo iedzīvotāju viedoklis un vēlmes. Vairāk šobrīd arī tieši uztraucās uzņēmēji un tiepaši zemnieki. Iedzīvotājs parasties varbūt pat tik daudz to neizjutīs, viņam mums vienalga, kam viņš maksās nodokļus. Bet mūsu attīstībai. Es domāju, tas būs ļoti, jo nav šobrīd ekonomiskā pamatojuma, kāpēc vajag apvienot tikai tāpēc, lai būtu Saulkrastu novads. Es domāju, ka tas ir tikai kādam, kuram vajag silts vietas. Ņemot vērā, ka joprojām ir daudz neskaidrību par reformas gaitu, arī Limbažu novada iedzīvotāji rīt piedalīsies kopējā protesta akcijā. Elīna Upīte, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija.